Lai gan uz ūdens tiltnēm joprojām atrasties ir nedroši, atrodas pa kādam pietiekam bezbailīgam cilvēkam, kas tomēr vēlas testēt ledus trauslumu. Tā piemēram Bauskā glābēji vakar izglābuši pirmo ledu ielūzušo zemledus makšķernieku, bet vēl viens zvejošanas entuziasts krastā tīcis pats saviem spēkiem. Arī uz atsevišķām ūdens tiltnēm Rīgā sācis veidoties plāns ledus. Policija par īpašu riska grupu ielūšanai līdzās makšķerniekiem uzskata arī bērnus. Makšķernieks, viņam ir kaut kāda pieredze, viņš ir makšķerējis, varbūt dažs labs arī kādreiz ir ielūzis un piedzīvojis šo te visu stāstu uz savas ādas, bet jāsaka, jā, bērni un nepilngadīgie ir šī te kategorija, kas droši vien neapzinās to, kas ar viņiem var notikt, ielūstot iekšā ledu. Apledojums ziemas apstākļos veidojas arī uz ielām, un līdz ar to pieaug ceļu satiksmes negadījumu skaits. Šo sezonu gan pagaidām uz ceļiem cietušo tik daudz nav, norāda mediķi. Situācija ir diezgan stabila. Nu, cerams, ka arī turpmāk varēsim tādā pašā līmenī un arī ar tādu pašu operativitāti nodrošināt visus neatliekamos izsaukumus. Turklāt ziemas sezonā jāņem vērā, ka apledojušie ceļi ietekmē arī dienestu spēju pārvietoties tik ātri kā citos gada laikos. Sniega dēļ mēdz būt traucēt arī piekļūšana objektiem. Turklāt ne tikai ārpus pilsētām, kur ceļi var būt netīrīti, bet arī apdzīvotās vietās. Tas ir sētas, tajie pagalmi, jā, arī pilsētā, sevišķi Rīgas pilsētā. Problēmas piebraukšanai mēdz radīt arī šajos pagalmos saliktās automašīnas. Vēl viena lieta, ko ziemā dar atcerēties, ir tas, ka dienestu noslodze palielinās. Tas nozīmē, ka palīdzības izsaukšana jāizvērtē. Tā piemēram ugunsdzēsības un glābšanas dienests saskāries ar gadījumiem, kur garām braucēji redzot ceļu satiksmes negadījumu, nepiestāj un nepārbauda, vai cietušajiem glābšana maz ir vajadzīga. Ir labi, ka cilvēki zvana un brīdina mums par šādiem gadījumiem, taču aicināt vēlreiz varbūt tomēr piestāt, apskatīties. Tie ir cilvēciski, ja redzam automašīnu ieslīdējus grāvī, apstājamies un palūkojamies, jo cilvēkam tur īsti tik vajadzīga palīdzība, jo nereti mēs izsūtam savas tehnikas vienības un tur atklājas, ka vai nu mašīnā nevienam uz nav, vai nu tur jau cilvēks gaida tehniku, evakuatoru vai kādas redzes, kas viņu sagaidīs. Piestājot pie avarējušas mašīnas, arī var pārliecināties, vai nav cietušu cilvēku, nenotiek vielu noplūde vai arī automašīna piemēram nedūmo. Krišs Kairis, Kārlis Kempels, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.